Vēsturiskajā Daugavpils cietoksnī šobrīd vienlaikus tiek īstenoti vairāki infrastruktūras izveides un sakārtošanas projekti, no kuriem nozīmīgākais sācies tikai nu pat. Esam sagaidījuši rekonstrukcijas darbu uzsākšanos artilērijas arsenāla ēkā, kurā pēc visiem remontdarbiem tiks izveidots Daugavpils Rotko mākslas centrs. Vairāk nekā 200 gadus vecajā arsenāla ēkā zem biezajām griestu velvēm tiek veidots daudzfunkcionāls izglītības mākslas centrs, kāds Latvijā būs vienīgais. Protams, pats galvenais, ko mēs sakam vienmēr, tas ir šajā centrā mums būs Marka Rotko bloks, un šajā blokā tiks ietvertas dažādas ekspozīcijas par Marka Rotko biogrāfiju, par Dvinsku tajā laikā, par ebreju dzīvi šajā laikā. Kā arī mūsu lielākais Daugavpils lepnums ir tas, ka sadarbībā ar Marka Rotko bērniem mums būs arī šī pasaules slavenā mākslinieka oriģināla darba izvietoti. Un mēs kļūsim par vienīgo vietu Austrum Eiropā un arī starp Ziemeļu valstīm, kurā varēs apskatīt arī šos oriģināla darbus. Viens no dižinākajiem 20. Gadsimta māksliniekiem dzimis Marks Rotko, jeb īstajā vārdā Markus Rotkovičs, dzimis 1903. Gadā, Dvinskā, kā toreiz dēvēja Daugavpili. Kaut arī ģimene 1913. Gadā emigrēja uz ASV, bērnības iespaidi uz mūžu saglabājušies Rotko gleznās. Jautājums, ko Daugavpilī nozīmē Marks Rotko šobrīd? Mēs paši šobrīd uzskatām, ka tas ir viens no Daugavpils zīmoliem, jo citas tik pasaules slavenas personības, par kuru tik daudz runā gan Eiropā, gan aiz okeāna Amerikas Savienotajās valstīs, mums pagaidām cita nav. Rotko centra būvdarbos apvienoti trīs dažādi Eiropas Savienības līdzfinansēti projekti. Šobrīd arī viss cietoksnis pārvērties par lielu būvlaukumu. Nesen pabeigta ūdenstorņa rekonstrukcija. Savukārt šobrīd tiek veikta ielu seguma nomaiņa. Šeit tiek uzreiz vienveicīgi realizēt ļoti daudz nopietni projekti. Ja? Un man kā pārvaldniekam arī jāsasaista šos projektus kopā. Tas ir unikāls vēstures piemineklis kultūras. Tāpēc daudz mēs spriežam un runājam, kā visu to aizsargāt, saglabāt, pilnveidot. Rekonstrukcijas darbus plānots pabeigt līdz 2012. Gada novembrim, bet Daugavpils Rotko mākslas centra atklāšana paredzēta 2013. Gada sākumā.